Tuvojoties zvaigznes dienai, šovakar ieklausīsimies vārdos no Mateja evaņģēlija 2. Nodaļas. Kad Jēzus piedzima Jūdejas Betlēmē, ķēniņa Herodu laikā, redzi no austrumiem Jeruzalemē ieradās gudri vīri un jautāja, kur ir jaunpiedzimušais jūdu ķēniņš? Mēs viņa zvaigzni redzējām austrumos un atnācām viņu pielūgt. To dzirdējis ķēniņš Herods ļoti uztraucās un visi Jeruzaleme līdz ar viņu. Sapulcinājis visus tautas virspriesterus un rakstu mācītājus, viņš izjautāja tos par vietu, kur Kristum bija jāpiedzimst. Tie viņam sacīja Jūdejas Betlēmē, jo kungs caur pravieti ir sacījis. Un tu, Betlēme, Jūdas zemē, tu nebūt neesi mazākā starp Jūdas galvenajām pilsētām, jo no tevis nāks valdnieks, kas ganīs manu tautu Izraēlu. Tad Herods slepeni ataicinājis gudros, rūpīgi tos iztaujāja par zvaigznes parādīšanās laiku, un viņš tos sūtīja uz Betlēmu un sacīja, ejiet un visu izjautājiet par šo bērnu. Kad jūs viņu atradīsiet, pavēstiet to man, lai arī es varu iet viņu pielūgt. Uzklausījuši ķēniņi tie aizgāja, un redzi zvaigzne, ko tie bija redzējuši austrumu zemē, gāja tiem pa priekšu, līdz nonāca un apstājās virs tās vietas, kur bija bērns. Kad tie zvaigzni ieraudzīja, tos pārņēma milzīgs prieks. Iegājuši tajā namā, tie redzēja bērnu kopā ar Mariju, viņa māti, un nokrituši ceļos tie viņu pielūdza. Tie atvēra savas dārgumu vādes un pienesa viņam dāvanas – zeltu, vīraku un mirras. Sapnī brīdināti pie Herodu neatgriezties, tie devās atpakaļ pa citu ceļu uz savu zemi. Tie ir svēto rakstu vārdi. Stāsti par pirmajiem Ziemassvētkiem, par Jēzus piedzimšanu, ir, kā zināms, pārpilni ar gaismu. Gaisma ir bieži izmantot metaforu vai pavēstīt, ko Kristus nozīmē pasaulē un cilvēkiem. Tomēr ne jau tikai Kristus. Tas, kas Jēzus laikā viņam bija Bībele, ko mēs šodien saucam par veco derību, jau sākas ar stāstu par pasaules radīšanu, kuras gaitā kā pirmo Dievs radīja gaismu. Viņš teica, vai top gaismu. Tā bija tā sākotnējā gaisma, kura vēl bija pirms saules un mēnesi un zvaigznēm, un ar to mūsu svēto rakstu pašos pamatos ir ierakstīts, ka esamības un eksistences pamatā ir gaisma. Un tas nav kāds dīvains izteiciens, bet gan pārliecība, ar ko sākas mūsu Bībele. Mēs zinām, ka Abrahāms redz Dievu gaismu tums vidū, viņa mazdēls Jēkabs mirdzošās kāpnes, pa kurām eņģeļi staigā augšup vejup. Un, kad ebreji dodās projām no Ēģiptes caur tuksnesim, viņa naktī redz Dievu kā gaismu stabu sev priekšā. Taču par gaismu Jēzus piedzimšanas stāstos ir runāts nevis tāpēc, ka tobrīd būtu bijis kaut kā īpaši gaiši, un tobrīd nebija nec gaišāk, nec tumšāk kā tagad. Un mēs jau zinām, ka Jēzus piedzimšanas stāsta nevis to, kā tieši un kādos apstākļos Jēzus piedzima, vai tur bija gaišs vai tumšs vai savs vai lietains, bet šie stāsti vēstīja, kāda ir Jēzus būtība, dzīve, jēga un nozīme. Kā raksta teologs Markus Borgs, Ziemassvētku stāsti, kuri radās daudzus gadu desmitus pēc Jēzus dzīves, ir stāsti, kuri kā uvertīras skaņdarbā piesaka visas galvenās tēmas, kas parādīsies vēlāk. Tāpēc uvertīras, tāpat kā ievadus grāmatai, uzrakst pēdējos, tad, kad viss ir pārējais gatavs un ir skaidrs, par ko tā grāmata ir. Jūs zināt, ja esat rakstījuši kādas bakalauru vai maģistra darbs, tad zināt, ka ievadā ir jāapraksta darba tēze, uzdevumi, mērķis, avoti, saturs un metodas. Tas ir ievads, tajā tur tam visam ir jābūt. Un tas ir ievads, kas apraksta, kas būs vēlāk.
Tāpat arī uvertīra ir uvertīra tam, kas sekos. Tikai, protams, Jēzus piedzimšanas stāsts nav rakstīt kādā akadēmiskā vai zinātniskā valodā, kā kāda bakalaura vai maģistra darbi, bet metaforiskā valodā. Bet metaforiskā valoda ir valoda, kas ir vairāk nekā vēsturiska un vairāk nekā burtiska. Tāpēc patiesībā Jēzus piedzimšanas stāsts tādā koncentrētā metaforiskā veidā attēlo visas Jēzus sudinātās un praktizētās Dieva valstības galvenās tēmas. Un lūk, man šķiet, ka šo skatījumu, šo interpretāciju mums vajadzētu paturēt prātā un iegaumēt, jo tas daudz labāk palīdz saprast, kas un kāpēc Jēzus piedzimšanas stāstos ir rakstīts. Tas ļoti palīdz tos nepārprast. Jo tāpat kā Jēzus stāstītās līdzības izaicina un provocē un saviļņo klausītāju prātus, arī Jēzus piedzimšanas stāsti ir tie, kas izaicina līdzinējo priekšstatu par dzīvi un Dievu. Šie stāsti, tāpat kā Jēzus līdzības, paliek zem jautājuma zīmes to pasauli, kuru mēs pazīstam, ar kuru esam mierā, kuru mums ir pašsaprotam, un šie Jēzus piedzimšanas stāsti liek mums mainīt to, kā uz lietām skatāmies. Tie patiesībā aicina uz jaunu skatījumu. Un tāds arī ir šo stāstu uzdevums. Nu, varbūt arī tāds ir vienmēr ievada uzdevums pamest gaisā izaicinājumu. Tāds ir uzdevums ikvienai uvertīrai, ikvienam ievadam. Jo, ja ievads neizraisīs interesi, ja nepametīs gaisā visus sekojošos šajā darbā šķetināmos jautājumus un neizgaismos kaut kāds iespējamos risinājums, kurš tad to visu lasīs tālāk? Ja ievads vai uvertīra tikai apžēmbās visiem zināmas banalitātes un stāstīs garvaicīgas, neviem neinteresantas lietas, tad kurš tad lasīs to, kas tālāk? Jo tad jau arī tur tālāk būs tas pats. Tāpēc Jēzus piedzimšanas stāstu uzdevums gan pie Mateja, gan pie Lūkas, evaņģēlija ir radīt interesi. Radīt interesi par šo cilvēku, kura piedzimšana notika tā. Un ja jau piedzimšana notika tā, nu tad tiešām šis cilvēks ir tā vērts, lai viņā ieklausītos un viņā iedziļinātos. Pirmā gadsimta beigās, kā teicu daudzus gadu desmitus pēc Jēzus, šie piedzimšanas stāsti tika radīti, kā varbūt tiešām paši pēdējie, vai tajos atainot to liecību par to nozīmi, kādu Jēzus bieguls visa pirmā gadsimta laikā kristiešu acīs. Un var teikt tā, ka šie pirmā gadsimta beigi kristieši patiešām gāja Jēzus pēdās tajā, ka tāpat kā Jēzus stāstīja izaicinošas un paradoksāls stāsts par Dievu, tā arī šie kristieši spēja stāstīt izaicinošas un sakustinošas stāsts par Jēzu. Un šo stāstu mēs arī tad atrodam evaņģēlijos. Kristieši bija apguvuši šo lielisko Jēzus metodu, kā stāstīt stāstus, kas sakustina, kas interesē, kas saviļņo, kas izaicina, kas liek mainīt to, kā mēs domājam. Tātad Jēzus piedzimšanas stāsts ir evaņģēlija ievadi, uvertīras, un tie atklāj un atver visu darba tālāko saturu un jēgu. Tad to, protams, nav viegli pamanīt, jo redzēt, skaņdarbā uvertīra ir viegli pamanīt, jo mēs jau no sākuma tur sadzirdam kaut kādas melodijas, motīvas, kas pēc tam atkārtojas. Literārā darbā tas nav tik vienkārši. Nav tik vienkārši pamanīt, ka, piemēram, Mateja evaņģēlija pirmās divas nodaļas tādā miniatūrā veidā apraksta to, kas notiks pārējās 25. Vai ka Lūkas evaņģēlija pirmās divas nodaļas miniatūrā tādā koncentrētā veidā apraksta, kas notiks pārējās 21. Nodaļā. Var teikt tā, ka Jēzus piedzimšanas stāsts abos evaņģēlijos, gan pie Mateja, gan pie Lūkas, ir
Nu, tā kā katra evaņģēlija tāds mikrokosms, tāds kopsavilkums. Lai varbūt ievāk to saprastu, teologs, mans jau pieminētais Markus Borgs, izmanto piemēru no kādas grāmatas par Pirmo pasaules karu. Tā ir tāda viena apjomīga grāmata, no trim daļām sastāv. Taču pirms visām šim trim daļām pašā sākumā ir pirmā daļa ar nosaukumu Bēres. Un šajā pirmajā daļā rakstniece Barbara Takmana apraksta, nu pirms viņa raksta vēl vispārējo par šo Pirmo pasaules karu, viņa apraksta kādu gadījumu, kur Eiropas karaliskā sabiedrība Londonā pulcējas uz Anglijas karaļa Edvarda 7. Bērēm. Un šis apraksts vienlaikus apraksta konkrētu notikumu, kādā 1910. Gada māja rītā šīs bēres. Un tajā pat vaikā šīs bēres ir kā tāds simbols vecajai Eiropas kārtībai, kur ies bojā. Pirmā pasaules kara laikā, kur ies bojā ne tikai tā kārtība, bet miljoniem cilvēku, kritīs dinastijas un troņi. Un rakstnieks ieskatā šīs bēres pašā Eiropas centrā ir piemērot uvertīra tam 4 gadus ilgajam neprātam, par kuru tālāk šī grāmata raksta. Bēres ne tikai konkrēts notikums, bet viss tālākā uvertīra, ievads, jēga. Un lūk, tieši tā mēs varam raudzīties uz Kristus piedzimšanas stāstiem gan Lūkas, gan Mateja evaņģēlijos. Bet, protams, tā kā šie evaņģēlija ir dažādi, arī tās uvertīras nav vienādas. Un varbūt tad mums ir jāsaprot arī mazliet vairāk, kas tad bija tā milzīgā enerģija, kas stāvēja aiz viens un otrs no šīm uvertīrām. Un mums ir jāsaprot, ka jaunā derība, evaņģēlija, jau vispirms, Bībelē nav vecās derības aizvietojums. Bet gan vecās derības piepildījums nav stāv kā virsotne. Tāpēc kaut kādā ziņā domāt par šīm abām lielajām Bībeles daļām, par veco jauno derību kā par veco un jauno, īsti nav patiesība atbilstoši. Bet nu, mēs esam šīs abas daļas iesākuši tā saukt un laikam arī sauksim turpmāk. Tāpat kā mēs sakam, ka saule vec un riet, lai gan labi zinām, ka ne saule vec, ne riet, bet zeme griežas. Jo tajā arī diezgan turbulentajā pirmajā gadsimtā, tad, kad tap evaņģēlija, radās divas ļoti spēcīgas plūsmas, kas viena tika nosaukta par judaismu tagad un otra par kristietību, un šīs divas plūsmas radīja milzīgu, tādu domāšanas, realitātes uztveres, ticības, tādu enerģiju. Un neprastā kārtā gadsimtu gaitā ir licies, ka šīs pulsums ir kaut kā ļoti tālu viena otrs un nesavienojams. Bet patiesībā mēs varam skatīties arī uz šīm pulsmām kā uz tādām māsām, kuras ir piedzimušas vienā sāpīgā, pirmā gadsimta dzemdībās. Un varbūt pat varam teikt vēl vairāk, ka tās ir tāds māsiņas dvīnītes. Un katra no tām izturo savu jēgpilno gaismu, un 20 gadsimtas viņas ir mēģinājušas ļoti bieži viens otru noliekt, viens otru vērtīgumu un jēgu. Bet patiesībā arvien vairāk mēs saredzam, ka šīs abas māsas, šīs divas plūsmas, ir vienlīdz vērtīgas Dieva priekšā. Un, kad es domāju par šīm divām plūsmām, par judaismu un kristietību, kā tas tur attīstījās tajā pirmajā gadsimtā, es nevaru neatcerēties to stāstu par Martu un Mariju. Jā, varbūt arī šīs māsiņas dvīnītes ir kā tāda Marta un Marija. Un tā varbūt ir tā otrā lieta, kur ir vērts atcerēties un vērts kaut kur noglabāt savā prātā, savā sirdī, ka, jā, kad ir šādas divas māsas. Un tas nozīmē, ka mainās arī mūsu skats, kad mēs pārstājam Bībeli redzēt, ka viena daļa no tā būtu veca un otra daļa būtu jauna.
Jo tā problēma ir tāda, ka mūsdienu cilvēkam tas, kas ir vecs, tas viņam šķiet novecojis un nevajadzīgs. Ja kaut kas ir vecs, tad mēs saprotam, tam drīz ir vajadzīgs kāds papildinājums, tas vairs īsti nedara, un jaunais ir tas, kas ir labs un svarīgs. Un mums ir jāatcerās, ka tā mēs domājam, bet senajā pasaulē bija tieši otrādi, jo tas vecais bija tas patiesais un cienījamais, tas vecais bija, uz ko varēja paļauties, bet tas jaunais, tas jau bija tāds, uz to tad skatījās ar aizdomām un piesardzīgi. Un varbūt tad, kad veidojās šie te nosaukumi vecā derība, jaunā derība, tur vairāk iekšā bija tā sajūta, ka lūk vecais, tas stabilais, tas, uz ko var paļauties, tas, no kā viss izaug, nu tad jaunais, tas, kas te veidojās, ko mēs te skatāmies, kas tur būs un kas būs tā jaunā vēsts. Mata evaņģēlī, Jēzus piedzimšanas stāstā, mēs to ļoti spilgti redzam, ka tas nerodās kādā tukšā vietā. Mēs piedzīvojam, ka šajā stāstā, ka šis stāsts balstās tajā Jēzus tradīcijā, tajā tautā, tajā domāšanā. Jēzus kā vecās derības piepildījums, kā atbilde uz izredzētās tautas bēdām un cerībām. Un Mateja evaņģēlijā šī gaisma, šī Jēzus piedzimšanas gaisma spīd no Betlēmas zvaigznes. Ir bijuši neskaitām mēģinājumi atrast šai zvaigznei kādu izskaidrojumu, kādu dabisku izskaidrojumu, ka tā ir bijusi kāda komēta vai kāda planētas satuvināšanās vai jauna zvaigznes dzimšana, tomēr visi šie mēģinājumi tikai noveda mūs no ceļa. Jo zvaigzne šajā stāstā ne jau tikai spīd, bet arī pārvietojās, un vispirms tā ved gudros līdz Jeruzālamei, tad strauji griežās uz dienvidiem, apstājās virs mājas Betlēmē, kā teikt, ar mūsdienu navigācijas cienīgi precizitāti norāda uz vietu, kur Jēzus piedzims. Tā nevar būt ne komēta, tā nevar būt ne planēta, tā nevar būt nekāda jauna zvaigzne. Jo šī gaisma nav kāds astronomisks fenomens, bet tēls, ar kuru Matejs grib mums pateikt, ka ar Jēzus dzimšanu gan izredzētajā tautā, gan visā pasaulē ir parādījusies gaisma. Un tā spūžums velk pie sevis visus pasaules gudros, visus meklētājus, visus, kuri ir gatavi šai gaismai sekot šajā pasaulē. Kā mēs zinām, teksts mums vēstītie ir bijuši gudrie, vēlāk tradīcija ir pārdēvējusi viņus par ķēniņiem, bet Matejs neko nesaka par to, ka viņi būtu bijuši kāda augstmaņa. Tā doma varbūt nāk no viņu dāvanu skaita, tās bija trīs, un ka šīs dāvanas bija ļoti dārgas. Bet Matejs viņu sauc tādā vārdā, ko mēs varam apzīmēt kā magi. Bet ne magi tādā mūsdienu izpratnē kā magi vai burvji, bet senajā pasaulē šis vārds nozīmē cilvēku, kurš kļūst gudrs, saskaroties ar realitāti, kas nenāk tikai no ikdienas, no cilvēciskās gudrības, no kaut kādas ierastās kārtības. Un Matejam šie magi nāk no austrumiem, viņi ir pagāni, citu kultūru, reliģiju, tautu, pārstāvju. Un tas arī ir svarīgs moments, jo Matejam šie magi, šie gudrie nav mūsējie. Un tur ir tas milzīgais, tā spriedze, ka tad, kad Jēzus piedzimst, gudrie nāk pie Hēroda, raksta mācītāji augstie priesteri neatpazīs šo gaismu, viņi neiet meklēt, kas ir šīs gaismas avots. Hērods cenšās šo gaismu iznīdēt, kā mēs zinām, viņš cenšās pēc tam mazo Jēzu nogalināt. Taču tā ir gaisma, kas pievelk visus, kas patiesi meklē Dievu. Gaisma pasaulē, kura ir tik baisa, ka tajā nogalina bērnus, pasaulē, kurai varai nav nekādas aizturas, tā cenšās noturēties visiem spēkiem, kur tā ir. Jēzus kā jaunā var šajā pasaulē, kā mīlestības var. Un Matei, Jēzus piedzimšanas stāstā, mēs to tik skaidri redzam, ka tur sastopās šīs divas varas, šīs divas valstības. Šī Hēroda valstība
un mazā bērna valstība. Šī vardarbība un šī nevardarbība, šis naids un šī mīlestība, šī cilvēcība un šī necilvēcība. Un Jēzus uzvar no sākuma gan aizbēgot no šīs vardarbības uz Ēģipti, kā mēs zinām, svētā ģimene aizbēg, bet vēlāk atgriežās Nāceretē. Un stājoties šai vardarbīgai varai pretī, nevis ar ļaunumu, nevis ar spēku, bet ar Dievu valstību, ar savas varas alternatīvu piedāvājumu, kāda var būt šī pasaule, kāds var būt cilvēks, kāda var būt sabiedrība, ja tajā valdīt Dievs, proti mīlestība un cilvēcība. Un mēs jau tajā Mateja evaņģēlī pašā sākumā redzam šo uvertīru, kā tas būs, kas uzvarēs, kādā veidā tas notiks. Un tad es domāju, jā, no vienas puses varētu teikt, šie magi, šie gudrie, viņi smeļ savu gudrību no kādas citas realitātes, ne no šīs pasaules, bet patiesībā tie varbūt ir cilvēki, kur patiešām savu gudrību smeļ no šīs Dieva valstības, no tā, ko viņi ir sajutuši šajā bērnā, no tā, ko viņi ir sajutuši šajā mīlestībā, šajā jaunajā varā, šajā Dieva valstībā, un viņi kļūst gudri. Viņi tāpēc tiek saukti par šiem gudrajiem. Un šis stāsts par Jēzus piedzimšanu ir arī viens stāsts, kur šie gudrie, viņiem ir jābūt ļoti elastīgiem. Jo šis stāsts vēstīja, ka tas, kas meklē Dievu, viņš nevar iet pa gultni, ko viņš jau iepriekš ir izdomājis un noteicis, bet viņam ir jāskatās. Jāsako savai zvaigznei, jāsako savai iekšējai intuīcijai, jāsako savai pieredzei, jāsako, lai kur tā tevi vadītu. No tā, kas no sākuma ir nepārprotams skaidrs, kas gudrajiem liekas pilnīgi viennozīmīgi skaidrs, ka šis jaunais ķēniņš ir Heroda pilī. No tā vienā brīdī viņiem ir jāatraisās. Viņiem ir jāmeklē citur. Ja viņi būtu meklējuši tālāk Heroda pilī pagrabos vai bēniņos, viņi neko neatrast. Ja viņiem no sākuma liekas, ka ir skaidrs, kā šis ķēniņš izskatīsies, viņš, protams, būs greznās drēbēs. Tā būs kaut kāda istaba, kas būs kā ķēniņam. No tā viņiem ir jāatraisās. Viņiem ir jāmācās uzticēties ķēniņam Betlēmē dzīvojumā istabā starp dzīvniekiem, kurš guļ silītē. Un varbūt šis stāsts par gudriem vīriem no austrumu zemes mums vēstīja, ko nozīmē kļūt gudram no Dieva valstības. Ko nozīmē Dievu meklēt? Dievu meklēt ir spēt viņam sekot un būt gatavam, ka viņš atklāsies un tevi vedīs tur, kur tev pat prātā nenāk. Viņš atklāsies un tevi vedīs tā, kā tev pat prātā nenāk. Un arī Bībeles tekstos atrast un ieraudzīt to, kas iepriekš pat prātā nenāk. Un tā ir tā gaisma, kas staro no Mateja evaņģēlī stāst par Jēzus piedzimšanu. Šis stāsts, ko iesāk Matejs, tiek stāstīts arvien tālāk un tālāk. Un tas mūs izaicina, un tas mūs sakustina, jo reiz šo uvertīru sadzirdējuši, reiz šo gaismu piedzīvojuši, reiz šo melodiju uztvēruši, mēs arī topam par gudriem, kas sākam sekot šai melodijai, šai zvaigznei, šai gaismai, un esam atvērti un ziņkārīgi, kur tā mūs vedīs, ko tā mainīs mūsu dzīvē, kā tā ienesīs gaismu mūsu dzīvē, kā tā ienesīs vairāk spēka, vairāk ticības un vairāk cerības tajā, kas esam mēs. Katrs atsevišķi un arī viss kopā. Āmen.